kur man bija, padomā, kaut kur, man bija tās notis. Es atceros, man ir tās notis, man palika, jā, mašīnā, bet kuru tu... Nu, es gribētu to skaisto dziesmu, pamēģi tas. Tā, tā, Tas ir tev vienai pašai, vienai pašai. Bet tu brīnies un pieeirās, es tev liekos kā meitene maza, kurai aplam daudz manis ļauj. Super, super, šitas mums jā, ir šitas, ķešā, šito mēs labi. Mums liekam. Mums ir vēl dažas skaņdēļ, manuprāt. Valsts Pūce. Jā, Kārlis Lācis. Kārlis Lācis, Imants Kalniņš. Rebos, paklāv, mums te sanāk programma, man liekas, ka pat gandrīz divām daļām, jā. Arvāt sakot, orķestris Rīga un mēs ar Aiju, jūs visus ielūdzam uz koncertu 15. Februārī. VEF kultūras pilī. Latviešu mīlas dziesmas divās daļās. Pulksteni 7. Vakarā mēs sākam. Biļetes, biļešu paradīzes kasēs. Mēs jūs ļoti, ļoti gaidīsim. Tiekamies.